Cilvēku skaita samazināšanos Latvijā īpaši sāpīgi izjūt laukos, un nākotnes prognozes ir vēl drūmākas. Aplēsts, ka nākamo 20 gadu laikā no 83 tūkstošiem pašreiz reģistrētajām saimniecībām paliks tikai puse. Mazināsies cilvēku skaits, būs lielas nodarbinātības problēmas, ierobežot izglītības un veselības pakalpojumu pieejamība. Ko darīt, lai aina nebūtu tik drūma? Par Latvijas lauku telpas attīstību šodien lauksaimnieku mudināti sprieda ministri un ierēģi. Par viedokļiem vairāk Migla. Ierosim sasaukt kopā visus ministrus vai vismaz ministriju pārstāvis, lai diskutētu par lauku telpas attīstību un tās iespējamiem scenārijiem. Šodien realizējas Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrs. Ir jau arī pēdējais laiks satraukties, jo iedzīvotāju blīvums laukos turpin samazināties. 10 gadu laikā dažviet kļuvis uz pusi mazāk iedzīvotāji. Citur to skaits pateicoties zemai dzimstībai un masveida emigrācijai sarudzis par ceturtdaļu. Rucavas novadā palikuši tikai 4 cilvēki uz kvadrātkilometru. Kā dzīvot palicējiem? To, ko es redzu, kā galvenās uzstādījumus 20. Gadu, kad mums būtu jāiet, tā ir efektīva ražošana. Tā ir katrs hektārs dot atdevi, zemes, meža, ūdeņi. Un ka Latvijas laukas apsaimnieko ģimenes saimniecības, kuras spēja nodrošināt savu ģimeni, tātad ienākumu pieaugums no ražošanas laukos. Savukārt kultūras ministri akcentē radošo industriju attīstību laukos un investīciju piesaist kultūrai. Eiropā ir ļoti daudz pētījumu par to, jo vairāk ir investēts kultūrā reģionā, jo tas piesaista iedzīvotājs. Mēs jautājām, vai cilvēki gribēs dzīvot laukos? Jā, protams, primāri ir darbs un darba vieta, bet tad viņš teica, bet ko tur darīt? Un ja ir biblioteka, muzejs, bērniem mūzikas skolas, mākslas skolas, ja ir kādi notikumi, festivāli, tad cilvēki dzīvo labprātāk. Veselības ministri neslēp, ka sadilušā lauku teritorija blīvuma apstākļos ir grūtības ar veselības aprūpes pieejamību katram iedzīvotājam. Protams, mums ir daudzas lietas, kur varētu būt labāk. Sevišķi tajos rajonos, kur ir mazi iedzīvotāji, mums ir problēma arī ģimenes ārstu tur dabūt kā strādājošu personu, jo šis pieraksts ir nepietiekams. Bet nu, mēs nevaram atrisināt tās lietas, kas ir saistītas ar iedzīvotāju lielāku šo apdzīvotības blīvumu. No vienas puses varētu teikt, ka tā ir demogrāfija, un tādēļ mums ir mācu un bērna gads, un jāsaka, ka pirmā pusgadā 500 bērni ir piedzimuši vairāk pēc mūsu datiem. Tā kā jāsaka, ar to attieksmi vien mēs esam kādu kriksi labāku lietu padarījuši. Diskusijā tika runāts arī par sabiedriskā transporta tīklu laukos, par iespējām radīt jaunas darbvietas un nodrošināt izglītības pieejamību. Ministrijas citā ieklausoties daudzās jomās spēja saskatīt reālo ainu, kur veidojās neīpaši pievilcīga. Ir redzami trūkumi kopdarbībai. Jā, ir redzami trūkumi, jo parasti vairāk ministrijas sektorāli plāno. Jā, mēs plānojam, ka viss būs labi, bet izrādās, ka tur varbūt nebūs infrastruktūra ceļam vai internetam vai otrādi, atkal nebūs cilvēki. Jā, un tas ir ļoti svarīgi, lai būtu šī kopīgā sadarbība, jā, pie plānošanas. Vienlaiks laukiem ir arī liels priekšrocības. Tie dod darbvietas, attīstot lauksaimniecību, zivsaimniecību, pārtikas rūpniecību. Un tās ir labas potences, kas jāņem vērā, plānojot nākamo budžeta periodu. To atzina arī lielākā daļa diskusijas dalībnieku. Māja Migla, Valters Blūms, Latvijas televīzija.